Re! Viss ēters ir te! Ja iepriekšējo Covid saslimstības viļņu augstākajos punktos nācās runāt par pacientu prioritizēšanu slimnīcās saistībā ar lielo noslogojumu uzņemšanā, tad tagad neatliekami aprūpējamos pacientus un tos, kas var uzgaidīt, nākas dalīt ģimenes ārstiem. Vairāki ģimenes ārsti norādījuši, ka nespēja savā praksē visus pacientus pienācīgi apkalpot, un situācija ir pārslēdz esot dramatiska. Kā ar darbu galā tiek ģimenes ārsts Ventspilī Pauls Princis, to daļu arī viņam pašam vaicāsim. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Cik plaša, ja jūs par savu praksi mums varētu pastāstīt, ir tieši saslimstība ar COVID-19 vērojama šajā omikrona izplatības gaienā? Un cik smaga tā slimības gaita, vidēji skatoties? Nu, kopumā saslimstība manā praksē, protams, ja salīdzina ar kolēģu praksēm, kur ir bērni un jaunieši, varbūt nav tik liela, bet salīdzinoši ar pirms Ziemassvētku laiku, jā, mums arī ir kļūst daudz vairāk darba. Telefons ir kārsts praktiski visu dienu, un es varu tikai pateikties Dievam, ka man ir atbalsta personas, ļoti labas māsa, ārsti palīgs, un viņi uzņemās ļoti lielu darba apjomu šobrīd, jā. Un mani atslogo, tāpēc es varu teikt, ka varbūt manā praksē tā situācija nav tik dramatiska, bet, protams, ka šī omikrona izplatība ir arī manā praksē jūtam. Mums ir pieaudzis darba nespējas lapu izdot, tas, ko mēs izdodam skaits. Un, kā jau teicu, darbs ar telefonu, tas ir ļoti nozīmīgs darba apjoms šajā brīdī manā praksē, un nāks skaidrot situāciju šiem saslimušajiem un skaidrot, tātad, kādas ir izolācijas, kādas ir karantīnas nosacījumi. Tāpatās COVID inficētos mums nāks apzvanīt gandrīz vai katru dienu, un tas ir milzīgs darba apjoms attiecībā uz to, ka arī šis omikrons atšķirībā no deltas ļoti būtiski mēs pievēršam vērību šiem nepārāk varbūt izteiktiem simptomiem, tādām kā iesnas, tādām kā kakla sāpes, tādām kā aizlikts deguns, ko agrāk mēs varējām nepamanīt, tad pie, nu tādi likties, kā saka mierā, tad pie omikrona tas nav iespējams, jo visi šie varbūt pat netik izteiktie simptomi var liecināt par saslimšanu ar COVID-19. Jā, manā praksē tas ir. Vakar, starp citu, Strādiņu slimnīcas ārsti teica, ka omikrons daudzos gadījumos provocē tieši hronisko saslimšanu, uzliesmojumu, sāsināšanos. Vai jūs to novērojat arī savā praksē? Jā, tā arī var teikt, ka novērojam sevišķi tie, kas slimo ar šo COVID jau kādu laiku ir slimojuši. Jā. Pirmajā slimība etapā vairāk tas tā nav tik izteikt novērojams, bet vēlāk, jā, kad jau parādās šī ilgstošāka slimošana, tad mēs redzam šo te kronisko slimību uzliesmojumu. Cukurdiabēts, asinsspiediens, sirds ritmu traucējumi. Jā, tiešām tiek novērot biežāk pacientiem ar COVID. Tas ir tiesa, jā. Jums noteikti arī kā ģimenes ārstu biedrības valdes loceklim mēs vēlētos veicāt, ko jūs no kolēģiem dzirdat, cik plaši viņiem tieši šī omikrona izplatība ir ierobežojusi un tā tikt sasējusi rokas vai arī neļauj sniegt pilnvērtīgu pacientu aprūpi. Kā tas ir? Jo īpaši ņemot vērā, ka prognozes ir, ka pīķis vēl ir tikai priekšā vēl februāra vidū tas varētu tikt piedzīvots. Jā, tiešām no kolēģiem esmu dzirdējis īpaši tiem, kam ir bērni un jaunieši, jā, ka viņi vispār visu darba laiku tikai un vienīgi atbilda pa telefonu, jā, ka nav tāds brīdis, kad visas 4 stundas tiek runāts jo, par telefonu ar šiem te omikron saslimušajiem un ka tiek tātad darbs burtiski vienā, kā saka, elpas vilcienā norit telefonā, jā, tas tā tiešām no kolēģiem esmu dzirdējis, ka vispār nav laika neko citu darīt, ja? Nu, ja vēl pieņem, ka šī saslimstība ies vairumā, tad es saprotu, ka šiem kolēģiem, tiem, kam ir šie bērni un jaunieši omikrons atšķirībā no deltas, arī skar bērnus un jauniešus, tad, protams, viņiem būs vēl grūtāk un iespējams, ka jā, ka nāksies kādas darbības veikt nedaudz savādāk, piemēram, pacienta apzvanīšana, ja katru dienu mēs varētu aizstāt ar pacientu īziņu izlasīšanu, tad pacienti mums varētu sūtīt īziņas par savu veselības stāvokli
mums nebūtu jāpiezvana, bet mēs varētu vienkārši tātad caur īziņām iegūt šo informāciju, bet nu patreiz nu, likums saka, ka mums ir jāapzvana šie pacienti. Tā kā tiešām varbūt kaut kāda darba organizācijas jautājuma nāksies vēl kaut ko atlikt, ja, lai varētu veikt šo slodzi, kas draud mums jāturpmāk. Nu, ko teiksim, šobrīd jums paldies par sarunu un noteikti novēlam veiksmi izturību, veselību primāri jau gan pašiem ar kolēģiem un arī lielai daļai pacientu ātru atveseļošanos, kas ir piedzīvojuši saskarsmi ar Covid vai arī citu hronisko slimību sāsināšanos. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies. Pauls Princis, ģimenes ārsts no Ventspils un arī no Latvijas ģimenes ārstu.